Kurzemes televīzija Ventspils Briežu dārzā ieradās tieši barošanas laikā. Mūsu sagaidīja pārvaldnieks Ādams Grimbergs ar savu jaunāko kolēģi. Visas pazīmes liecina, ka pavasaris Briežu dārzā ir oficiāli sācies. Pavasaris ir atnācis kā visā dabā, tā arī Briežu dārzā. Un pie mums pavasaris atnācis marta beigās, kad meža sūkai atskrēja siventiņi. Viņi pavisam maziņi šitādi te uz mazāki nekā rupmaizes kukulītes, gaiši brūni, strīpaini, un tagad jau viņi pa šo laiku jau ir krietni paaugušies. Kā otru pavasara vēstnesi pārvaldnieks min ragus, kuru buļi šajā laikā sāk nomest. Daži no eksemplāriem ir atrasti un saglabātu, lai parādītu apmeklētājiem. Šādi te ragi stalbriežu bullim izaug gada laikā. Tagad pavasarī jaunie ragi sāk augt un spiež vecos nost. Vecie ragi nokrīt un sāk strauji augt jaunie ragi. Un tagad jau lielajiem buļiem ir paaugušies ragi apmēram jau pusmetru garši. Krietni. Tagad viņi ir spalvaini un viņi turpinās augt līdz vasaras beigām. Tad viņi brieži noberzīs to samtaino segumu nost, un tad jau, kad būs septembrī, kad būs bauru laiks, tad jau būs izveidojušies šādi kaula ragi. Ar šiem ragiem notiek cīņa par hierarhiju barā. Baru vadonis, kas iekarojas savu līderu vietu, regulē visu pārējo briežu rīcību. Pirmie ragus nomet vecie stalbriežu buļi. Te mums ir viens rags no vecākā buļa. Te redziet, viņš kā atšķirās. Tomēr tas viss tas segums, tas vecais, tas jau ir stingri nobers un jau tāds pelēcīgs kļūst. Un šitie vēl ir tie nākošie buļi, kas ieņems viņu vietu. Un te jūs redzat, pa piemēru, arī jaunā bullīša raga. Šitas ir trešajā gadā. Pirmajā gadā stalbriežu bullītim nav vispār ragu. Viņš ir teliņš. Viņš ir tāpat kā gotiņš, viss teliņi ir bez ragiem. Tad otrajā gadā viņam uzaug tādi puļķi. Tā kā šitas te zariņš tādi puļķi uzaug. Un trešajā gadā viņam jau ir tikai šitādi te. Beigās gan pārvaldnieks atklāja, ka lai cik arī nebūtu spēcīgi buļa ragi, faktiski bara vadona ir pieredzējušākā govs. Buļa dominants manām tikai septembrī, kad ir kāzu laiks. Kuru govi viņš grib, to viņš, kā teikt, samīļo un viss pārējās buļus padzen nost. Un tad pa kārtību rūpējas bara vadonas bullis, bet visu pārējo laiku baru vada pieredzējušākā govs. Jau otro gadu briežu dārzā aplūkojami dambrieži, kur jau ir iedzīvojušies. Aizvītajā gadā dambriežiem atskrēja pirmie tēliņi. Tas ir labs rādītājs, ka viņam jau otrajā gadā no trijām gotiņām bija jau divi tēliņi. Viens puika, viena meitenīte. Un tas dambriežu bullītis, kur mēs nosaucām pa ješku, vakardien nomet abus ragus. To vienu mēs atradām, bet to otru mēs nevarējām sameklēt, bet nu gan mēs mēģināsim sameklēt arī to otru. Šobrīd briežu dārzā ir vairāk nekā 20 stalbriežu un meža cūku un 6 dambrieži. Visi šie savvaļas dzīvnieki mitinās 32 hektāru lielā platībā. Jebkurš interesants ir aicināts apmeklēt šo interesanto savvaļas dzīvnieku mājvietu, tomēr pārvaldnieks brīdina, ka dzīvnieki ir neprognozējami un reizēm var neierasties uz barošanu ierastajā laikā pulksten 10:00. Tā mēs viņus no rīta uzreiz barojam un tā jau viņi zina to laiku, jo mēs esam spiesti viņus papildus piebarot, jo barības bāze, kā jau jūs te redzat, te viņi krūmus visus ir apēduši, mēs papildus viņiem dodam gan lobarības bietes, gan graudus, gan kukurūzu, gan laizāmo sāli, jo arī mikroelementi viņiem ir vajadzīgi. Cienestus var nest arī apmeklētāji, tomēr ir arī zinām ierobežojumi. Ja tās nav kūks, konfekts un tādas lietas, tad, protams, var nākt. Var atnest kādu kartupeli, var burkānu atnest, bieti kādu, to protams, viņi labprāt notiesās. Ādams Grimbergs saka īpašu paldies Ventspils pirmās pamatskolas un Ventspils piektās vidusskolas audzēkņiem, kas aizdītajā gadā sarūpēja dzīvniekiem vairākas tonas ozolzīnu. Tas ir svarīgs vitamīnu avots, kā arī iecienīts gardums. Rudenī cilvēki paši ikdienas veda ābols, kas arī ir iecienīts dzīvnieku našķis. Briežu dārzs atrodas netālu no Būšnieku ezera un šeit var ērti piebraukt ar automašīnu. Saulainā laikā uz parku var doties ar velosipēdu pa pērnvasaru atklāto veloceliņu, ko jau iemīļojuši daudz ventspilnieki. Cena par apmeklējumu 50
centīmi pieaugušiem, bet 30 centīmi bērniem, studentiem un pensionāriem. Darba laiks no 10. Līdz 16. Otrdienās, trešdienās, ceturtdienās, piektdienās, sestdienās un svētdienās.